Jau 5. Gadu Līga Lieplapa vada savu uzņēmumu Madonas pusē, un tā darbības pamatā ir ekoloģiski tīru dabas velšu vākšana un apstrāde. Līdz ar meteoroloģiskā pavasara iestāšanos pilnā sparā norisinās ārsniecisko augu vākšana. Bērzu un priežu pumpuri jau ir ienākušies, kārta pienākusi mālēpēm, nātrēm, virzei un pienenēm. Jau sen biju gatava doties, piemēram, pumpuros, bet nu, jāgaida, nu, tagad ir īsti labi laiks vākt un... Puķis tagad zied. Kādus pumpurus tagad var vākt? Nu, vienīgi priežu. Viss pārējais jau tā kā ir pusplaucis. Prieži ir pēdējais mirklis, bet nu, jau mālēpenes zied un tulīt būs gaļbiksītes. Līgas ģimene ir viena no nedaudzajām Latvijā, kas audzē arī veselīgo topinambūru. Unikālais dārzenis ir izcils gan ar savām mārsnieciskajām īpašībām, gan ātraudzību un daudzveidīgo pielietojumu. Turklāt joprojām izrokams pie mājas dārza vagā. 22. Aprīlis šodien ir, un rekur viņam jau ir asni izdzinušies, nu tādus vairāk nedrīkst uzturā lietot. Bet principā, kamēr asni nav, kamēr viņš nav sācis dīgt, viņi var no rudens visu cauru ziemu, jo tiek ar nakšu dārzā, viņi var lietot pārtikā. Ārkārtīgs salds, garšīgs. Uzņēmēji Allaž dod priekšroku dabiskā vidē augušiem augiem, tāpēc arvien lielākas bažas sagādā lauksaimnieciski apstrādātās pļavas, kas veicina augu dažādības iznīkšanu un monokultūru veidošanos. Pie šīs te pļava apsaimniekošanas, kas manuprāt ir Adžgārna, nu, es vairs nezinu, kas šogad augs tajā vietā, kur es svācu, teiksim, pelašķus, šogad mani uztrauc, vai tur es viņus atradīšu, jo tā auga valsts ļoti mainās. Ģimene uzskata, ka ne jau lielsaimniecības veicinās lauku attīstību un cilvēku neaizplūšanu. Ekoloģisko produktu audzēšana, ārsniecisko augu vākšana ir vēl joprojām līdz galam nenovērtēta uzņēmēja darbības niša Latvijas laukos. Acīm redzot, mēs nemākam vēl iziet to ekoproduktu tirgos. Tas būtu galvenais, ko vajadzētu pirms vēl... Lielā, intensīvā monokultūra audzēšana nav pārņēmusi pilnīgi visus laukus. Jā, un tas ir tas, kas būtu ļoti svarīgi lauku apdzīvotībai, lauku nodarbinātībai, cilvēku, teiksim, labklājībai laukos. Būtu tiešām tas, ka ir daudz vidēju, mazu saimniecību, uzņēmēju, lielāku, mazāku, bet tomēr šīs te monokultūru lauki plašie lielie 100 000 hektāru, kas ir, ja, nu tie dod darbu dažiem, varbūt dod iztiku pārticību dažiem, naudas par traktoriem aiziet Eiropai, un nu, tiem, kas viņus ražo un tā tālāk, bet Latvijas laukiem paliek varbūt ļoti maz no tā. Līga uzsver, ka augu vākšana nav ātras peļņu nesošs biznesis. Tomēr 5 gadu darbības pieredze pierāda, ka arī videi draudzīga uzņēmēja darbība ar laiku var dot gan darba vietas, gan iztikšanu. Tiesa, lai vāktu ārsnieciskos augus, ir jābūt zināšanām, tāpēc Līga aicina būt vērīgiem un nevākt tos zaļumus, kas nav pazīstami. Ja vien man ir iespēja, es cenšos cilvēkiem izstāstīt par derīgajiem augiem un, protams, arī atgādināt, ka ne viss, ko redzi, kas nekustās, ir ēdams. Pats galvenais tiešām ir pazīt. Un, ja neesi pārliecināts, labāk neņem, jo mums ir arī pusindīgi, indīgi augi un šobrīd pilnīgi, nu, droši varu teikt, ka ik viens pazīst gārsu. Gārsas mazās lapiņas, salātos var lietot virziņu, var salātos lietot pieniņu lapas, izmērcēt salsūdenī, lietot salātos. Par pārējo tur vajadzētu drusiņi iedziļināties, palasīt literatūru, pie vecām saimniecēm pamācīties un varbūt pašam uz savu galvu neiet.